kā mēs nonācām būtībā pie lēmuma filmēt uz tiem LED ekrāniem? Ir tā, kad ir praksē, ir būtībā kādi divi, trīs varianti, kā to var darīt. Viens būtu braukt pie īstam, un braukt pie īstam, tas nozīmētu uzlikt mašīnu uz lowloaderu, un viņa tiktu vilkta pie ielām. Bet kāpēc mēs to nedarījām? Tāpēc, kad praktiskiem apsvēriem tas būtu baigi grūti. Un galvenī iemesli tāda, ka mums lielākā daļa filmas ir aktieri, kuri ir automašīnā un sarunājas. Un tā kā mums viņi ļoti daudz jāfilmē un jāmontē, tas būtībā prasīt norobežot Rīgā kaut kādas ielas, filmēt ļoti daudz dienas. Otrs variants bija filmēt uz zaļā ekrāna. Tad mēs nonācām pie lēmuma filmēt uz LED ekrāniem, ka mašīnai ir ļoti daudz dažādas spīdīgas detaļas. Tur ir visādi alumīnija rāmīši, pati mašīna ir spīdīga. Un visās mašīnas tajās spīdīgajās detaļās iesēžās tā dabiskā vide, kas brauc garām. Mēs uztaisījām testus ar lielākiem LED ekrāniem, un rezultāts mums apmierināja, un tā mēs arī palikām pie šī risinājuma, kurš ir kaut kādā ziņā mums visizdevīgākais tieši uz šīs filmas. Viņš mums laiž tos video ekrānā. Video mēs safilmējām īstenībā pirms nedēļas, bet laikam tiek visiem teica, ka ziemā. Safilmējām viņus braucot par Rīgas ielām. Un safilmējām priekšu, uzliekot uz mašīnas kameru uz priekšu, uz sāniem abiem un uz aizmuguri. Un tad mums ir četri galvenie video, un tad viņi iet mums lūpā.